balsis skan skaļi, un tieši par balsī mēs runāsim arī turpmākās minūtes, jo jauniešu koris balsis turpina svinēt savu 30. Jubileju un ceļo pa Daugavu. Interesanti, jā, pa upi viņiem tur tāds palāniņš. Un Ilze kopā šobrīd ar viņiem. Labrīt, Ilze! Jā, labrīt! Koris Balsis 2011. Gadā uzsāka tādu brīnišķīgu koncertu sēriju – Daugavas Balsis. Un šajās dienās no šodienas līdz 27. Augustam būs Daugavas Balsis. Man blakus Ins Teterauskas. Labrīt! Labrīt! Kur šodien sāksiet un kur noslēgsies balsu skanīgais skanējums? Sāksim mēs tagad no Rīgas, brauksim ar vilcienu uz Ogri un tad sāksim Ogrē. Un patiesībā sakot, šis ir mūsu pēdējais posms, kur mēs kāpsim iekšā kuģītī pēc koncerta mazajā ģildē un brauksim līdz pasažieru ostai un tad uz Stokholmu. Mēs pagarināsim Daugavu mūsu brauciena laikā līdz pat Stokholmai, bet kopā mums būs 6 dienās 14 koncerti. Cik kopumā šo gadu laikā ir koncerti aizvadīti? Kopā mēs esam noziedājuši, neatkāpies tik daudz, es neiegāzīju. Mums ir, laikam mēs rēķinājām, bija kaut kā 49, man liekas, koncerti bija. Un vēl 6 dienās 14. Nu, tā kā rēķina piet pār pa 60 sanāks. Jā, visai daudz. Un kā tu noskaņojumi? Nu, man ir ļoti labs, es nezinu, kā jauniešiem ir ok? Jā. Jā. Daži pat ir smaidīgi. Kā balsis skan? Vēl, nu šorīt vēl maz. Šorīt švakti, es domāju. Bet es skatos, jūs esiet bruņojušies ar tādām pamatīgām mugursomām. Laikam jau šo gadu laikā ir pieredzēti arī visādi laika apstākļi. Kādas ir prognozes šai dienai, jo vējš saglabāsies brāzmaiņas, pūtīs stipri vai balsis arī skanēs skaļi? Pagai, tas bija jautājums, vai tu man tikko izstāstīji, kas mums sagaida? Nē, es ļoti ceru, es skatījos prognozē tālāk. Man liekas, ka rīt laikam bišķi uzlīs, bet nu, galvenais, lai nav tas ārkārtīgi spēcīgais vējš šodien. Cerams, ka nepacels ūdens līmeni un mēs Meinardu salā varēsim šodien 5 noziedāt. Man liekas, tas ir būtiskākais. Bet vēl kā ar to sasaukšanos Daugavas abos krastos? Nu, man ir speciāli rupors līdzi, jo es zinu, ka mums ir, rīt mums ir koncerts Daugavas pilskalnā un pēc tam uzreiz pie Ako pieminekļa. Un es šaubos, ka mums bez šī te varēs dzirdēt pār upē, bet ja būs labvēlīgs vējš, te varēs. Jā. Jo mēs dziedāsim abos krastos tur ar Salaspils koru loju, mums būs sasaukšanās. Un noslēgums? Nu, noslēgums. Rīgā mums ir svētdien ir Nacionālā bibliotekā, koncerts svētdien tā ir ciet, bet priekš koncerts speciāli būs vaļā un mazajā ģildē. Un tad Stokholmā, Erika Eriksona zālē, labākajā koncerta kora koncerta zālē Stokholmā. Nu ko, lai labi skan? Ā, pareizi. Mums bija doma, ka mēs noziedām dziesmu. Jā. Pagad, mums ir tenors kāds. Nā, kolosā, es būšu tenors. Pagad, es paņemšu grāmatiņu. Bet mētenis jūs varat sākt. Kas bija tur tas tons? Tī, divi, trīsī un... Lai balsiņi svīdamās, ar novadu aizvijās, dziesma savu svatku svī. Ar baliņu celdamās, tā dziedāja balēvīš. Tā dziedāja balēvīš, ar Daugavu nemirsīs. Viņa dziesma gadus, kā mužiņas krāsu, kā